Šovakar raidījumā pagarina būvnieku pieteikšanos Jēkabpils valsts gimnāzijas pārbūves iepirkumam. Jēkabpilī tilta šuves sliktā stāvoklī. Jēkabpils valsts gimnāzijas būvdarbu iepirkumā sākotnēji bija paredzēts, ka pretendentu piedāvājumu iesniegšanas termiņš ir 4. Jūlijs, bet tagad termiņš pagarināts līdz 25. Jūlijam. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka termiņa pagarinājums bijis nepieciešams saistībā ar neprecizitātēm konkursa nolikumā. Dokumentācijas pārbaudē, ko veica iepirkumu uzraudzības birojs, dots atzinums, ka nepieciešami precizējumi 6 pozīcijās. Vietvarā skaidro, ka tie ir pārsvarā tehniski precizējumi. Piemēram, vienā darbu daudzuma sarakstā vienā pozīcijā ir norādīts, ka procesoram jābūt i7 un citā pozīcijā, ka procesoram jābūt i5. Tas i5, tas ir modelis, un te viņi norāda, ka nevar norādīt konkrētu modeli, tas ir jāpalabo. Jāpiebilst, ka līdz 1. Jūlijam vēl neviens būvuzņēmējs nebija iesniedzis pieteikumu, bet pašvaldībā uzsver, ka vairāki pretendenti ir apsekojuši objektu, lai apskatītu, kas skolā jau izdarīts un kas vēl jāpaveic. Atgādinām, ka sākotnēji gimnāzijas jaunais korpuss bija jāpabeidz pagājušā gada septembrī, bet iepriekšējais būvnieks Sijā Zeng iekavēja darbus. Šobrīd jaunā korpusa gatavības pakāpe ir aptuveni 90%, savukārt vismazāk ir paveikts skolas ēdnīcas telpās, tur darbi ir tikai sākuma stadijā, kā arī skolas vecajā korpusā, kur būvdarbu gaitā tika atklāti defekti starpstāvu pārsegumā sapuvušas koka sijas. Ņemot vērā, ka jaunā iepirkuma pretendentu pieteikšanās termiņš ir pagarināts par 3 nedēļām, arī pašu būvdarbu sākums aizkavēsies. Tiltam pār Daugavu Jēkabpilī nepieciešams šuvju remonts. Šuves ir sliktā tehniskā stāvoklī, un to atzīst gan pašvaldības speciālisti, gan autobraucēji. Tilts ir primārās nepieciešamības ceļš, viņš ir noteikti laicīgi jāsakārt, un kāpēc gan to nevarētu fiks nakts stundās izdarīt, es vispār nesaprotu, kur ir problēma. 1 un 2. Tur nav jau nekādas kosmosas, pieņemsim, ka Rīgā tur ir 100 tilti, kas ir jātaisa. Jā, tā kā es uzskatu, ka nepieciešams noteikti pievērstam uzmanību. Pēc remonta jau bijis švaks viņš. Slikts ir. Remontu vajag atkal taisīt. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka par tilta šuju remontu bija izstudināts būvdarbu iepirkums. 4. Jūlijā noslēdzās pretendentu pieteikšanās, bet šo darbu veikšanai nepieteicās neviens būvuzņēmējs. Vietvarā skaidro, ka tiltu būvnieku Latvijā ir ļoti maz un visiem ir steidzami objekti citviet. Tagad pašvaldības speciālisti meklēs risinājumu, lai šogad varētu saremontēt vismaz vienu šuvi, kas ir vissliktākajā stāvoklī. Ņemot vērā provizoriskās izmaksas, visu 4 šuju remontam aptuveni 25 tūkstoši eiro, pārējās 3 šuvas plānots remontēt tikai nākamgad. Jāatgādina, ka tilta pār Daugavu Jēkabpilī pilnīga renovācija notika 2014. Gadā. Toreiz tika veikta brauktuves un ietju seguma maiņa, balstu un laiduma konstrukciju remonts, margu barjeru un apgaismes stabu nomaiņa, notaktcauruļu nomaiņa un tilta daļu krāsošana. Pirmajā jūlijā aizkrauklis novada Vecbebros autobusā tika atrasts brūns maks, kurā atradās dokumenti un bankas karte uz Andra Gibeiko vārda, atlaižu kartes, kā arī 87 eiro un 57 centi skaidrā naudā. Valsts policija aicina atsaukties maka īpašnieku Andri Gibeiko, zvanot uz tāruņa numuru 25488602 vai 651025523, vai arī saņemt savas mantas personīgi aizkrauklis policijas iecirknī. Iedzīvotājiem jāņem vērā, ka Jēkabpils pilsētas svētku laikā tiks noteikti satiksmes ierobežojumi. 8. Jūlijā no 6:00 rītā transporta kustībai tiks slēgts Vecpilsētas laukums un laukums pie Strūklakas, kā arī ierobežota autotransporta apstāšanās un novietošanas stāvēšanai vairākos ielu posmos.
No 8. jūlija vakara satiksmē būs slēgts arī stāvlaukums pie Justīcijas nama, stāvlaukums pretī domes sēkai, bet daļai ierobežots laukums Filozofu ielā pie Sēļu sētas. 9. jūlijā no 6. rītā satiksmē tiks slēgta Brīvības iela posmā no Lutera ielas līdz Klostera ielai, Pasta iela posmā no Akmeņu ielas līdz Brīvības ielai, kā arī vairāki citi ielu posmi. No 17.15 līdz 17.45 satiksmē būs slēgta Vienības iela un Brīvības ielas posms no Lokveida krustojuma līdz Lutera ielai. Pilsētas sabiedriskais transports kursēs pa mainītu maršrutu, tāpat arī reģionālo maršrutu autobusi. Sīkāk ar visām izmaiņām var iepazīties portālā Jēkabpils laiks. 8. un 9. jūlijā Jēkabpilī notiks pilsētas svētki. Tie sāksies 8. jūlijā 17.50 ar pilsētas dievnamu zvanu skaņām un ar koncertiem vairākās baznīcās. 8. jūlija pēcpusdienā interesanti arī aicināti doties aptuveni 4 stundu ilgā pasteigā, kuras laikā varēs izzināt 4 Jēkabpils dievnamu vēsturi. Savukārt Kena parkā 21. Muzicēs Linda Līna. Sestdien 9. jūlijā interesanti varēs doties holī krāsu skrējienā, piedalīties rīta rosmē kopā ar Jēkabpils dūšiem, kā arī baudīt citas aktivitātes. Kena parkā būs dažādas nodarbes bērniem, Meža parkā sporta aktivitātes, Sēļu sētā, kultūras sēta un grāmatu tirdziņš, bet Justīcijas laukumā bērni un jaunieši varēs apgūt pirmos soļus muzicēšanā un mūzikas radīšanā. Meža parkā varēs vērot flyboard šovu, pie tilta pār Daugavu, zirgu figurālās jāšanas paraugu demonstrējumus, bet Akmeņu iela būs pārvērtusies par mākslas un radošuma kvartālu. Būs arī pilsētas svētku gājiens, koncerti Vecpilsētas laukumā, kā arī vakara lielkoncerts un balle. Sīkāka svētku programma portālā Jēkabpils laiks. Līvānu novada pašvaldība aicina iedzīvotājus piedalīties pilsētas svētku gājienā, kas notiks 23. jūlijā 19.30 un ies no Līvānu novada kultūras centra līdz teritorijai pie Līvānu stikla un amatniecības centra. Piedalīties aicināti Līvānu novada uzņēmumi, iestādes, organizācijas, kā arī draugu un domu biedru grupas. Gājiena priekšgalā būs jaunās ģimenes ar bērnu ratiņiem, tādēļ vecāki aicināti izrotāt ratiņus un padomāt par vizuālo tēlu. Apbalvota tiks arī saliedētākā organizācija. Pieteikties gājienam var līdz 22. jūlija 2017. Aizpildot pieteikuma anketu, kas pieejama Līvānu novada pašvaldības mājaslapā. Sastajā jūlijā 2017. Atašienas tautas namā noritēs Atašienas, Vīpes un Mežāres pagastu iedzīvotāju tikšanās ar Jēkabpils novada domes vadību. 7. jūlijā 2018. Variešu tautas namā notiks Variešu, Kūku un Krustpils pagastu iedzīvotāju tikšanās ar Jēkabpils novada domes vadību. 8. un 9. jūlijā Jēkabpilī tiks svinēti pilsētas svētki ar devīzi Ēd, lūdzies, mīli. Piektdien, 8. jūlijā, ik viens aicināts uz ekskursiju pa dievnamiem, tāpat baznīcās skanēs koncerti. Savukārt 9. jūlijā gaidāmas gan sporta sacensības, gan aktivitātes bērniem, tāpat arī svētku dištirgus un pilsētas svētku gājiens, dažādi koncerti un citi pārsteigumi. Svētku programma pieejama portālā Jēkabpils laiks. 9. jūlijā 2011. Jēkabpils Meža parkā notiks viens no Latvijas 3x3 basketbola kausa izcīņas posmiem. Jau zināms, ka kausa izcīņas otrajā posmā Daugavpilī ceļa zīmi uz finālu turnīru izcīnīja komanda Jēkabpils – Toms Jēkabs Bērziņš, Jānis Censonis, Kristiāns Lipenītis un Matīs Sindriksons. Sīkāk par reģistrēšanos dalībai Jēkabpils posmā Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 9. jūlijā 2012. Jēkabpilī Brīvības ielā 131 notiks Jēkabpils čempionāts spiešanā guļus. Šādas sacensības otro gadu pēc kārtas tiek veltītas Valda Alksnīša piemiņai. Sacensībās atsevišķi tiek izdalīta senioru V70 plus vecuma grupa, un vienlaicīgi tas ir arī Latvijas kausa 8. posms. Dalībnieku svēršanās no 2010. līdz 2011.